Ja jūsu ceļš ved cauri Jēkabpilī, iespējams vēlēsieties kādu brīdi pakavēties viesnīcā ar skaistu nosaukumu Daugavu krasti. Viesnīca atrodas Daugavas pašā krastā, it kā pilsētā, bet tajā pašā laikā atrodamies ļoti klusā vietā, ārā no visas pilsētas kņadas. Pieejami 24 dažādi labiekārtoti viesnīcas numuriņi. Ir pieejams arī numurs cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kā arī varam uzņemt vecākus ar maziem bērniem, jo ir mazā bērnu gultiņa, kā arī krēsliņš bērniem. Izīrējam arī telpas semināriem, dažādiem banketiem, līdz 200 vietām. Semināriem ir viss pilns nodrošinājums, ir magnētiskā tāfele, ekrāns, projektors un bezvadu interneta pieslēgums. Ir lielā zāle, līdz 200 cilvēkiem. Uz šo brīdi ir palikušas 6 brīvas nedēļas nogales priekš viesību rīkošanas. Cenu amplitūda ir sākot no 25 eiro par vienvietīgu numuru līdz 56 eiro par trīsvietīgu numuru. Viesu grupām tiek piešķirtas atlaides atsevišķi vienojoties un atkarībā no grupas lieluma. Rokastis ir iekļautas viesnīcas cenā, atsevišķi vienojoties un saskaņojot ir iespējams paēst gan pusdienas, gan vakariņas. Daugavkrastos ir pieejama sauna un baseins kompānijām līdz 20 cilvēkiem. Ir iepriekš jāpiesaka 24 stundas. Ir pieejama arī trenažieru zāle, kas ir iepriekš jāsaskaņo ar instruktoru. Rezervācijas pieejamas gan booking.com, gan rakstot uz viesnīcas e-pastu info@daugavkrasti.lv, kā arī zvanot pa tālruni 652 31 232.